Jā, Lauri, kā tev mīļākā pornozvaigzne? Kādēļ es reāli sāku visu šo visu pasākumu YouTube un... Ej, jo! Tā kā es esmu Zviedrijā un izdomāju, ka man vajadzētu uztaisīt kaut kādu jaunu video. Es iedomājos, ka varētu vienkārši Instagramā pajautāt jums kādus jautājumus, ko jūs gribētu, lai es atbildu, tā kā atbildēsim uz kādiem Instagram jautājumiem. Tam citu, ja tu vēl neesi piesakojis man YouTube, noteikti, protams, to izdari. Bet es īstenībā gribētu teikt, ja tu vēl neesi piesakojis arī Instagramā, to arī izdari. Tā kā sākam. Jā, Dīdzi, šautauts tev es noskūšu mācus. Es paspēšu. Atbraukšu Latviju noskūšu. Bet ne jau Līsaka, dol. Labi, kur Līsaks? Es nezinu, kur Līsaks. Kur ir? Es domāju, tirgot savu kupeju. Noteikti esmu daudz reizes to esmu domājis un līdz tam arī beigās neesmu nonācis, ka ķipa tirgošu, bet vienmēr ir bijusi tā doma, bet līdz beigām nav bijusi tāda, tā kā jā, es pārdošu visu, mirs un dievs, tev lieku iekšā sludinājumu un pārdošu, bet nē. Es nepārdošu. Es viņu atstāšu līdz nezinu cik ilgi, bet es viņu, jā, atstāšu un nepārdošu. 1001. Kad es uzskačāšu to 8-paku, jābrauc uz Latviju un jāmēģina. Citādi šeit Zviedrijā bazdai pagrūti pēc visu darba, bet jā. Ja tu būtu neredzams vienu dienu, kuru cilvēku māja tu apzaku, man nav nejausmas. Banku? Es nezinu tiešām. Kad uzs nodzīs? Latvijā. Klausieties, jūs ar savu Līsaku. Liecieties mierā. Kādēļ es reāli sāku visu šo visu pasākumu YouTube un visu filmēšanu tādā garā? Tā ir, kas nezinu, tā ir vienkārši liekam man tāda sirdslieta, kas man patīk, jo filmēt, bildēt, visu ap to darīt vienkārši, jo... Viņš tagad reāli ka viņam vienkārši patīk zīmēties. Atšķies. Man vienkārši patīk tas, ka principā es būšu pilnīgi visu salīdzis, piemēram, tajā pašā YouTube vai jebkur citur, tajā pašā Instagramā, un pēc tam tu vari pēc kaut kādiem gadiem, 3, 5, 10, jebkur cik tur gadiem, cerams, ka YouTube nekur nepazudīs, un tas pats arī Instagrams nekur nepazudīs. Oh, tas bija tik grūti pateikt kā. Es varēšu atskatīties, kas reāli ir noticis manā tur dzīvē, kur esmu bijis, kur esmu ceļojis, vai arī kas man ir noticis, kas noticis tad, kas man bija tad, kas man bija tad. Nu, kreativitātes plašums man nāk vaļā, tad, kad es sāku filmēt kaut ko, vai man vienkārši nāk domas ap to visu, un tādēļ es vienkārši laikam to daru, kas man ļoti patīk reāli. Tādēļ arī YouTube ir tas, kas tā kā, kur es varu tā kā, varu rādīt savu kreativitāti, ko es spēju izveidot ne no kā gandrīz. Lorī, kad būs mieta gatava? Nu, tad, kad es būšu Latvijā, tad parādīšu jau visu procesā. Jā, Lorī, kāda tev mīļākā pornozvaigzne? Riley Reid. Labākās atmiņas? Man nav tādas, nevarēju izdomāt īsti, bet viena no labākajām atmiņām ir... Tad, kad mēs bijām ar burām Korejā, mēs uzvarējām Grand Prix, un tas viss piedzīvojums bija baigi trakais, un tas ir viens no labākajām atmiņām, kas man ir palicis šeit. Tev garāks meitenes patīk? I don't mind. Patīk. Didzi teleports. Viņš sanāca, bet tu saproti. Kad es sākušu ar šito pilnīt pīķi un merč, iespējams, ka varbūt jau tagad kādu kafijas krūzi nopelnīšu. Tā kā, I got you, Didzi. Pie 5000 sekotājiem savēt uzsiesīt kaut kādu konkursu, kuras izvizinu kādu patrās ar savu BMW. Viss, ko es varu pateikt, mums tikai jātiek līdz 5000, mēs to varam izdarīt easy-peasy. Ar lielāko prieku. Un beigās, ko tu ieteikt citiem, lai arī cik tas jocīgi un smieklīgi izklausās, es teiktu, dzīvojiet dzīvi, dzīvojiet nosīt priekš sevis un izbaudiet to visu, ko jūs dariet. Noteikti nenožēlojiet, ko esiet paveikuši vai tamlīdzīgi, jo vai arī nenožēlojiet to, ka jūs neizdarījāt to un to, jo vēlāk, piemēram, pusēt gados, piemēram, nezinu, 70-50, pilnīgi jebkurš skailis un, piemēram, tu gribēji tur jaunībā, piemēram, uztaisīt to pirmo backflipu un iemācīt to backflipu, un tagad tev ir tie gadi, kad tev vienkārši nevar un neļauj tas tev to izdarīt, piepildīt to sapni kaut kādu mazo, bet tu varēji to izdarīt, un tagad tu nožēlo, tas ir ļoti tā kā, ļoti tāds, saprotat to sajūtu, tādēļ noteikti nenožēlojiet, un nepieļaujiet tās domas, ka nožēloj to, jo nožēla ir tā dzīves inde, vairāk vai mazāk. Tādēļ cenšaties dzīvot ar to smaidu sejā katru dienu un izbaudiet katru mirkli ar draugiem, ar visām savām emocijām un visu pārējo. Un be happy! Krakšs Tomas darba laikā nokāloja, ka pēdējās 20 minūtes atbrauks kāds klients, vai ne? Uz montāžu pēdējās 20 minūtes un atbrauc arī.
Globus numur 2. Dubls numur 2, mēs dabūsim zivi. Būs tev, ja nebūs zivs vienkārši. Jā, jo Toms darbā vēdā pa dienu nokāloja to, ka tipa, 26. Būs kaut kāda mašīna, ir kaut kāda montāža. Tā arī bija. Tad mēs visi skrējām, mēģinājām sataisīt pilnīgi visu šotku. Ne? Jā, tas nebija labākais pareģojums. Jā, nebija. Bet otrs labākais. Zivi vajadzētu pareģot pareģi. Sataisījām visu pareizi. Jā, visu pareizi, visu kārtību. Viss labi. Ideāli. Labi, labi. Principā. Ja pirmo reizi mēs nenoķērām zivis, tad šitā reizē mēs šis noķersim zivis, visus zivis, visus nāriņus noķersim. Bet jā, jā, tā jau smuka, tā ir kāda vieta, tāda šī ir tanko. Tā mēs pareģojam. Mēs braucām šeit jau teicām, tā kā Gustavam nebūs ko darīt reāli. Būs viņam šitās jāsaiž laikam tik, tā kā mēs jau teicām, apmēram, aizmirst viņš kaut kādu internetu vai tamlīdzīgi. Tā kā tēma šeit, tā kā domājam, jau pasīšos veidzā, cik daudz bija šitās ietekas. A, kurš paņēma internetu? Interneta telefons ir mašīnā, kas stāv. A, man šī tur jau gabalā. Un man viens nepateic par to internetu, tā kā tā nav mana vaina. Es ceru, ka es šoreiz neko nenoplēsīšu, nomainīšu šeit mājā visu žilku pārtinu jaunu, uzliku atkal jaunu pavadiņu un nekādu šeit zivtiņu galā nepazaudēšu šoreiz. Tā kā šoreiz būs īstā zivs galā. Noteikti, Toms tā teica. Ja nu kas Toms vēlīgi? Vai smagais ūdens, tāda laba, liela peļa. Nu, ar pirmo, jā. Tīn, tīn, tīn. Es līdīšu pakaļ savam vizulim, kas ir tur. Es tūlīt kaut kas noies baigi greizi, tāpēc, ka es turu makšķeru. Lai, ka nebūs tik vienkārši. Nē, es negribu tā atstēties, man bail, ka viņš ieklausīs iekšā. Nu jā. Labāk vizu. Šādi mēs noķērām. Nosīt dabūt savu kājā. Evo, es labs ķēriens šodien. Laurī, cik lašus noķēru. Nu, lasi arī nenoķēru. Kājiem višķiņas priekš. Šeit nebūs. Baigi labais kopa pilts. Nē, es ar tevi nerunāju, es ar saviem faniem runāju. Ē, kur tu aizgāji? Makšķerē! Makšķerē lasti! Baigi vārti. Jā. Arī pastāsts, kas tu ko nevar. Man tikko pie krasta paņēma līdaka smuka liela. Ej, un kur palika? Norāvās reāli. Šā būs. Šitās šodien būs, veči. Šodien būs zive. O, varbūt arī nav baigi maziņi. Jau smūks asaris, man liekas. Asaris? Nē, līdak. O, jopti. Pirmā zivs! Tā laikam ir tā, kura... Pirmā zivs Zviedrijā. Let's go! Viņš tās, ka varētu būt tieši mērs. Nu, uz robežas. Domāju, nu pēc svariņas vai ne? Tik 40 līdakai? 50. 40. 40. 40. 40. 40. 40. 40. 40. Skaisti. Uš taisa vilna, man. Ir Zviedrijas pirmā pirma. O, nē, nē! Vajag. Mierīgi. Kuš. Pirmā zivs, jā? Pirmā zivs un ležam aļā, jo, protams, bez mēra. Bet nu, pirmā. Iesim laisu tur. Kroči, draudziņ, pasauc mamu un tēti. Mums saka tavu mamu un tēti. Mua, buča tev. Dodies. Savodā. Bija jautri ar tevi padzīvot. Čau! Tagad Titanic mūzika fonā. Oja, nepareizā poga plīta. Super! Man nežiņu! Par šito vajadzēja pateikt pašā sākumā, bet es būšu viens kameramēn, pēc ka man vienīgajam nav līdz makšķeres, un man Laurijs iemācīja darboties ar kameru, ko es nekad dzīvē nebiju turējis rokās. Tā kā... Mums ir vēl viens. Vai arī nav. Laikam ir kaut kā izķeršanās. Tad ir vai nav? Nē. Es jau atskrēju speciāli. Kruģi, mēs tagad ejam uz citu vietu, tāpēc, ka vienam veiksmīgajam, lemīgajam mums paveicās, un viņš dabūja zivteli. Pārējiem ne, un viņam uznāca lielā skaudība. Mums ir vēl viens lemīgais. Jā, kā tāda apskaties uz ūdeni. Visiens uz līdzenes vietas. Šitā sajūta. Tā kā cope. Nenormāli gribas, lai kāds izvelk lāsti. Kad neesmu ēdis lāsti, tā kā kāds noķērs. Kad neesmu viņu pirmkārt noķērs, otrkārt es neesmu redzējis, ka kāds viņu izvilk tu lāsti. Tādēļ man baigi gribas, lai kāds izvelk lāsti, un mēs varētu viņu uztaisīt. Vai esam ēst plašmaizītas, jo tās ir tik garšīgas ir. Ir. Man šīs dienas lona. Nu... Jā, f***a darbos. Ar visu koku ūdenī. Ja viņš nebūtu, tas koks ir sūdens, tas mierīgi uzkārt. Koks ķernies laši. Nu, kas tur būs? Tur ir mans koks nolausies. Jo man tā
Te būs makšķeru kartu. Tu tā ar varu gribu uzspēlēt. Viņi noķer zivi labāk. Oj, atradās noķer tevi vienu zivtiru. Tagad McGregor. Pasties. Nekajāt pie mazīt. Kā tu var izlīst? Vajag sačuku, man liekas. Lasis? Nezinu, nav neosti. Ir kaut kas balts gaišs. Līdak, man liekas. Kaut kas paliek. Lielāks. Nē, lasis? Nē, lasis, man liekas. Tā vajag daudz ārā. Kā tu vispār iemeti? Es nezinu, pēc iemeti, bet... Nav maziņu. Ir lasis, veči. Tu vēl te izvēli. Smuks. Nā, tu pasties to knābi, mēs tad gribi ielikt pirkt iekšā tur. Pasties, kāda zivs! Vienkārši fenomenāli! Wow! Vienkārši skaisti! Kas tev par to sakām? Tāds kaifs otrā zivs šodien arī plīdak un... Tas taimiņš vai lasis tā beigās? Es nevaru, godīgi sakot, nezinu. Bet lašveidīgais ir kaut kāds. Nu, es tev pateiktu to. Jā. 80 kronas. Nav liek iztērēts. Mēs vācamies nos. Lai nu kā cerams, ka tev patika šis video, piespied to patīk pogu. Noteikti piesako manam kanālam, ja to nes to izdarīs. Atstāj man kādu komentāru, kā tev patika šis video. Un tad jau tiekamies arī nākamajā reizē. Čau!